Mērs sadales tīklus nodrošinā modernu, drošu un kvalitatīvu elektroapgādi teju 1 miljonam klientu visā Latvijā. Lai ikvienu vajadzību atrisināt pēc iespējas ātrāk un vienkāršāk, klientu konsultantiem talkā nāk digitālās tehnoloģijas. Pēdējos gados ir notikusi apjomīga klientu apkalpošanas transformācija, papīru un manuālās darbības aizstājot ar mūsdienīgiem e-vides risinājumiem. E-pakalpojumi, e-saskaņojumi un e-informētība sniedz klientiem plašas pašapkalpošanās iespējas. Jaunie digitālie rīki, mājaslapa, klientu portāls, digitālā darbu karta un citi ir ātri, ērti un vienkārši. Tie ļauj taupīt laiku, var pieteikt pakalpojumus, saņemt saskaņojumus, kā arī uzticam padomu 24 stundas dienā, 7 dienas nedēļā. 2020. Gadā sadales tīkls ieguva starptautiskās Eiropas sadales sistēmas operātoru apvienības ETSO atzinību kā labas prakses piemērs klientu apkalpošanas risinājumiem Eiropā. Jaunākais sadales tīkla klientu pašapkalpošanās e-vides rīks ir virtuālais asistents vārdā Valds, kurš labprāt atbildēs uz jautājumiem par uzņēmumu un tā sniegtajiem pakalpojumiem tiešsaistē jebkuram klientam visērtākajā laikā. Mēs turpinām attīstīt pārdomātu un ilgtspējīgus pakalpojumus un servisus, lai nodrošinātu mūsu klientiem izcilu pieredzi ikvienā saskarsmes punktā ar sadales tīklu.